Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizs laiks 7. Šorīt strauji mainīgs laiks Rīgā, Rīgas apkaimē. Valsts rietumos mākoņi ir vairāk, savukārt valsts austrumos pārsvarā skaidras debesis. Tur rīts arī nedaudz dzestrāks gaisa temperatūra plus 2, plus 4 grādi. Citviet līdz plus 6, plus 8, Kurzemes piekrastē līdz plus 8, plus 9. Dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule, lai gan mākoņi būs visai daudz. Un dienas gaitā daudz vieta ir gaidāms arī īslaicīgs lietus stiprāki Nokrišņi ir gaidāmi Rīgā, Rīgas apkaimē, tāpat arī Jūrmalā un vietām Zemgalē. Iespējams arī pērkona negais. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains ziemeļu vējš un dienā gaisa temperatūra būs no plus 12 līdz plus 15, vien valsts dienvidos līdz plus 16, plus 17. Rīgā strauji mainīgs rīts, ja vietām spožs bīd saule, tad citviet Rīgā savilkušies drūmi lietus mākoņi. Un arī dienas pirmajā pusē jārēķinās ik pa laikam līst, tāpat iespējams arī pērko negaisa, tā kā lietussargu noteikti paņemiet līdz. Rīts ir vēss, šobrīd plus 8, dienā gaisa temperatūra līdz plus 12, plus 14. Dienas otrajā pusē Rīgā jau debesis skaidrosies. Pareizs laiks 7 un 1.